Biroja izveide plānota jaunā būvniecības likuma ietvaros. Tam jāstājas spēkā februārī, bet, lai tas spētu darboties, nepieciešams pieņemt ap 30 valdības noteikumus un būvnormatīvus. Nozares pārstāvis liecas uzskatīt, ka jaunais regulējums nenovērsīs tās problēmas, kas izgaismojās Zolitūdes traģēdijā. Ar šo Matīs Arnicāna sižetu de facto turpina Latvijas televīzijas sākto pētījumu par traģēdijas atsaktajām problēmām. Vai vasarā pieņemtais jaunais būvniecības likums garantēs to drošības līmeni, kādu sabiedrība pieprasa pēc 21. novembra notikumiem? Zolitūdes Maksims piemērs parādīja, ka ekspertīze, kam jāatklā kļūdas aprēķinos, var veikt pie konstruktoru paziņas un to dokumentēt uz vienas A4 lapas. Lai gan jaunajā likumā ekspertīzes veikšana aprakstīta smalkāk, netiek skaidri izslēgta projektētāja un eksperta sēdēšana vienā laivā. Vēl joprojām pat jau šogad mēs redzam, ka iepirkumos ekspertīze tiek prasīta tam pašam izstrādātājam. Tātad faktiski es vinnēju konkursu par projektēšanu, un man līguma ietvaros ir jāsameklē neatkarīgs eksperts, kurš veiks par manu projektu neatkarīgu ekspertīzi. Nu, tas ir pilnīgs absurds. Pēc Valinga domām jaunajā likumā, līdzīgi kā attiecībā uz bīstamajām iekārtām, jānosaka akreditācija firmām, nevairs atsevišķiem speciālistiem, kas drīkst nodarboties ar ekspertīzi. Lietuvā to var veikt aptuveni 30 licencētas kompānijas, šo kā labu piemēru piesauc būvinženieru savienībā. Ekonomikas ministri apsvērusi ideju par šādu īpašu reģistru, kā tas ir maksātnespējas jomā, bet atmetusi. Mēs esam to analizējuši un kopā arī ar nozares pārstāvjiem šobrīd nonācam līdz slēdzienam, ka tas nesanāks, ka tas neveidosies. Bet, tīļi tāpēc, ka mēs esam samēra maza valsts un problēma ir jebkurā gadījumā tāda, ka nodrošināt, ka cilvēki strādā tikai un vienīgi ar būvekspertīzi, mums neizdosies. Ministrija gan sola vēl atgriezties pie sarunām ar nozari par neatkarīgu ekspertīžu nodrošināšanu. Kā neliels glābiņš varētu būt valsts būvniecības birojs, kas vēl nav izveidots, bet varētu organizēt papildu ekspertīzes. Likuma autori gatavi izstrādāt arī komersantu klasifikāciju, nosakot, ka ar sarežģītākajiem projektiem drīkstēs strādāt kompānijas ar atbilstošu pieredzi un personālu. Maksims projekts arī atklāja, cik nozīmīgi iestādēm šķiet skaista arhitektūra, bet cik mazsvarīgas konstrukcijas, kuru rasējumu būvvalde nemaz neinteresē. Tagad šādus zīmējumus prasīs iesniegt, bet pienākumu pārbaudīt vienalga nebūs. Būvvaldes funkcija nav pārreikināt visu, ko tā iesniedza, jo mēs nevaram vienkārši paralēli tam izpildītāja funkcijai nolikt cilvēku, kurš izdarīs vēlreiz to pašu. Būvvaldē visai liela teikšana saglabāt arī jaunajā regulējumā. Būvinspektoriem būs biežāk jāparādās objektā, jāuzmana, lai tur iepriekš nospraustajā laikā ir arī būvuzraugi, jānozīmē papildus pārbaudes, ja projektā būs izdarītas būtiskas izmaiņas. Līdzīgi kā Zolitūdes Maksimu saskaņoja pēc viena projekta, cēla pēc cita. Tiesa, de facto aptaujātiem min, ka arī līdz šim nekas neliec inspektoriem pieprasīt papildus pārbaudes. Visu likumā vienalga neierakstīt un izšķiroši ir inspektoru un uzraugu gribēšanu un varēšanu. Kas man arī rada mazliet šaubas jaunajā likumā, vai mums pietiks kapacitātes tieši šajos būv speciālistos, kas nodrošinās tās pārbaudes, jo skatoties no Tehniskās universitātes viedokļa, studenti, labākie studenti, sākot jau no 3. kursa, varbūt 4. kursā, sāk strādāt. Tas nozīmē, ka nozare jau parāda, ka speciālisti trūks. Un tagad viņi trūks vēl vairāk. Ministrija uzskata, ka speciālisti netrūks par spīti tam, ka līdz ar jauno likumu būvniecības jomā strādājošajiem tiek izvirzītas augstākas profesionalitātes un kompetences prasības. Tas nozīmē, ka daudziem būs jāpārmācās. Piemēram, būvinspektoriem jāiegūst būv speciālista sertifikāts, kas pašlaik nav 30% inspektoru. Mēs varam izvēlēties, vai mēs gribam maksāt mazāk kompetentam cilvēkam un līdz ar to rēķināties ar tām sekām, ka tas process tiks uzraudzīts ne augstā kvalitāte, bet atbilstoši, cik mums ir naudas. Vai nu arī
tomēr pateikt, ka šis būvniecības process iespējams ir dārgāk, bet tas mums ļauj arī dabūt attiecīgo darba spēku šajā būvniecības procesā. Te gan rodas jautājums, kā visas pašvaldības spēs samaksāt konkurētspējīgu atalgojumu labāk izglītotiem inspektoriem. Turklāt būvniecības nozare zaudēs krietnu daļu būvuzraugu un darbu vadītāju, jo šos pienākumus vairs nevarēs veikt būvtehniķi ar vidējo izglītību. Viņiem būs jāiet augstskolā, neraugoties uz to, cik rājība ir darba pieredze. Tas būs līdzīgi, tā kā savā laikā bija. Manuprāt, ar bērndārza audzinātājām, kuras tur visi aizdzina uz augstskolām. Šo soli industrijā kritizē daudzi. Būvinženieru savienība aplēsusi, ka atsevišķas certificēšanas jomas varētu zaudēt no desmitās daļas līdz pat pusei speciālistu. Savukārt tiem, kas būs ieguvuši certifikātu, saskaņā ar jauno likumu vairs nebūs jāveic atkārtota zināšanu pārbaude ik pēc 5 gadiem. Jaunā likuma autori uzskata, ka preventīvs līdzeklis, lai speciālists nezaudētu spējas un pievērst lielāku uzmanību kvalitātei savā darbā, būs obligāta apdrošināšana visiem. Proti speciālisti centīsies izvairīties no kļūdām, lai nebūtu jāpērk dārgāka apdrošināšana. Certifikātu devējus tas nepārliecina. Ja šī certifikācija piespieda cilvēku vairāk vai mazāk apgūt kaut ko jaunu, tātad mācīties arī, teiksim, viņam bija jāapgūst arī likumdošana, viņš bez tā nevarēja šo certifikātu atjaunot. Ja? Un par to bija jāmaksā. Tad šodien mēs maksāsim tiem pašiem apdrošinātājiem, kas jums pretī nedos neko. Nozares pretestība izmaiņām ir tik liela, ka daudzas organizācijas lūdz atlikt likuma spēkā stāšanos no februāra, prasot ilgāku laiku dokumentu caurskatīšanai un saskaņošanai. Man šķiet, ka vajadzētu nedaudz dot attālpu, iepazīstoties lai, un saliktu visus akcentus, visus precīzi, jo šai reizē vispārīgiem būvnoteikumiem, es teiktu, tā ir jābūt izciliem. Otrdien Saeimā deputāts spriedīs, vai tomēr neatlikt jaunā būvniecības likuma spēkā stāšanos. Līdzinējais ekonomikas ministrs Pauļuts pieļauj vien neilgu pārejas periodu. Taču no citām pusēm izskan aicinājumu būvniecības reformu atlikt pat uz krietni ilgāku laiku jau pēc Saeimas vēlēšanām rudenī.